resmi. Evet. Simts, tramplīns, 20, labais 2. Labais 2, 30, tramplīns, labais 3, ātras. Tramplīns, labais 3, ātras. 20, kreisais 2, lēns. 20, labais 3, lēns. 30. 30. Kreisā 0, tramplīnā augšā labā 0, 30. Labāk. Kreisais 1, 30, labais 2. Labais 2, 30, kreisais 1, 50, kreisais 1, 30, tālāk kreisais 1, lēns 40, un kreisais 2, 50, kreisais 50, tramplīns 70, tramplīns 20, kreisais 3, šaurs, mīnus. Tramplīns 20, kreisais 3, šaurs, mīnus. Jā, 30, kreisais 1, 30, labais 2, 20, pie zāriem 3, labais 3, lēns, 100. 20, labais 3, 3, 100. Tālāk, galā kreisais 4, 30. Galā kreisais 4. 30, kreisais 2, lēns, 10, labais 3, lēns. Pagaidiet, kreisais. 2, lēns, 10, labais 3, lēns. 10 un vēl kreisais 4, 2. 70, tramplīns 50, augšā tramplīns 20, labā 0, 70. Tramplīnā labā 0, 70. Nākošajā. Jā, tramplīnā labā 0, 70. Jā, tālāk. Tad labā 0, tramplīns 100. Labā 0, tramplīns 100, labā 0, 50, tālāk. Pie kokiem, kreisais 2, iekša. 50, tramplīnā kreisais 1, 50, tālāk labais 2, tramplīnā mīnus 30, labais 2, tramplīnā mīnus 30, kreisais 1, 30, labā 0, tramplīnā labais 3. Tramplīnā labais 3. Tramplīnā labā 0, tad labais 3. 30, kreisais 1, 30. Tramplīns 30. Tramplīns kreisais 2, iekša 20. Labais 4, uz platu. Iekša. Labais 4, uz platu. 100. Kreisais 1. Tramplīns 50. Pie zīmes kreisais 4, iekša 50. Kreisais 4, iekša 50. Tālāk tramplīns labā 0, 30. Tramplīns 70. Tālāk labā 0, 150. Jā. Tālāk pie priedes tramplīns 50, kreisais 2. 50. Jā, kreisais 2. 70. 50, kreisais 2. Kreisais 2, 70. Labais 1, tramplīns 10, tramplīns 30, kreisais 2, lēns. Labais 1. Tramplīns 10, tramplīns 30, kreisais 2, lēns. 30, tramplīns labā 0, 20 un labais 4. Tramplīnā labā 0, 20, labais 4. 30. Kreisais 2, 50. Pie egles kreisais 1, lēns. 30. Tālāk labais 1, 2, 30, un vēlreiz labais 3, mīnus 1, 2, 30, labais 3, mīnus iekša, 100. Kreisais 1, tramplīnā 2, mīnus 1, kreisais 1, tramplīnā 2, mīnus 1, 30, tramplīns kreisais 2, 70, tālāk kreisā 0, 10, kad labais 4, iekša, 100. Tramplīns labā 0, 50. Pie koka kreisais 2 un bez metriem labais 2. Pie koka kreisais 2, labais 2.
Tramplīns, kreisais 3 lejā. Kreisais 2, labais 2. Tramplīns, kreisais 3 lejā. 30, kreisais 2. 20, tā. Labais 3, 30, labais 3, 30, kreisais 3, 2, tramplīns 20, kreisais 3, 2, labais 2, 3, lēns, labais 2, 3, lēns, 70, tramplīns kreisais 1, 3, tramplīns kreisais 1, 3, 50, tramplīns labais 2, lēns, 30, tramplīns labais 2, kreisā 0, 20, labais 1, oj, labais 1, tramplīns kreisais 2, 20, jā, labais 1, kreisais, šitie būs kreisais 3, jā. Kreisais 3, iekša, tramplīns 50, tramplīns 50, kreisais 1, 2, 20, tramplīns labais 3, 30, labais 3, 30, tramplīns 70, kreisā 0, labā 0, 30, kreisais 2, 3, 20. 20, labais 1, tramplīns 30, kreisais 2, 1, 20. Pagad kreisais. 2, 1, 20, jā. Labais 2, 50, tramplīns labais 2, 50. Tramplīns labais 2, kreisais 2, tramplīnā 20. Tālāk būs kreisais 2 tramplīnā, kreisais 1, labais 1, kreisais 3 šaurs būs, kreisais 3 šaurs, uzreiz labais 1, 50 un kreisais 4, kreisais 4, 20, tramplīns 20, labais 4, 20 un vēlreiz labais 4 iekša, 20, kreisais 2, 70, pie bērziem, labais 2, kreisais 1, 50, lejā, labais 1, 70, kreisais 2, 50, 70, jā, kreisais 2, 50, tramplīns pa vidu 100, tālāk izcirtumā kreisais 2, 1, 20, labais 5, 2, 1, 20, labais 5. Simts. Simts. Tramplīns 50, lejā labā 0, 70, roteris no kreisās. Simts. Tramplīns labais 2, tramplīns pa vidu labais 250. Labais 2, 150, roteris no kreisās, septiņdesmit, tramplīns 50, kreisais 2, 2 lēns, 2, 2 lēns, 30, tramplīnā kreisais 2 ātras, 70, 2 ātras, 70, labais 3, 30, tramplīnā labais 2, 100, lejā kreisais 2, tramplīnā labais 2, 100, lejā kreisais 2, 50, labais 2 ātras pēc tam, 30, kreisais 3 iekša, kreisais 3 iekša, 30, labais 1, 30, kreisais 1, 30, tramplīns 30, pie zāriem labais 2, lejā kreisais 1, labais 2, lejā kreisais 1, 30, labais 3, 2, 30, kreisais 3, labais 3, 2, 30, kreisais 3, 30, labais 3, 2, tramplīnā 3, 3, 2, tramplīnā 3, 30, tramplīnā 3. Kreisais 1, 3 lēns. 1, 3 lēns, 30. Tramplīnā kreisais 2, 50. Tramplīns labais 2, 30. Kreisais 3, 3. Labais 2, 30. Kreisais 3, 3. 20. Tramplīnā labais 2 lēns. 30. Un kreisais 3. Labais 2. Lēns, 30. Kreisais 3, 30.
Tramplīnā labais 2 iekšā 30, kreisais 2 tramplīns 50. Kreisais 2 tramplīns 50. Labais 2 1 tramplīns 2 30. 2 1 tramplīns 2 30 labā 0 30 tramplīns labais 1 30 kreisais 2 1 2 lēns. Kreisais 2 1 2 lēns finiš 20 labais 3 2 tramplīns 20. Okay.